Es domāju, ja man teiktu pat kaut kāds 15 gadu atpakaļ, ka 23. Gadā es būšu Latvijā, mana dzimtene būs karš, vīrs būs aizgājis no vēža, es tam nekad neticētu, ka man pat dzīve pagrozīsies. Es dzimusi Ukrainā, Dnipro. Bērnībā man bija salīdzinoši laba, bet cik nu varētu būt 90. Gadus. Protams, naudas pietrūka, apkārtē viss kaut kāds vecāki, laikam nesapratuši, kā pielāgoties dzīvei. Bet man liekas, ka es diezgan augusi, diezgan laimīga meitene. Vecāki man ir šķirušies. Un ar teti man bija salīdzinoši labas attiecības, līdz es izaugu un sapratu, ka tās īstenībā bija labas tik, ka man gribētas. Un ar mammu bija viņa diezgan ļoti milošas, viņa man iedevā tādu sajūtu, ka man mīlestības ir daudz. Man liekas, ka jau lielākā daļa psihologu tie nāk mācīties nevis atrisināt kaut ko sevi. Atrisināt kaut ko sevi, saprastu, kāpēc tu esi tik jūtīgs, saprastu, kāpēc tu esi rēģi varbūt savādāk nekā cita, kāpēc tu esi varbūt tik empātisks un atrisināt kaut kādas lietas, kas varbūt negājuši tik labi tava bērnībā. Un tam es redzēju kaut kādu atslēgu priekš sevi pirmkārt, bet, protams, tas, kas man mudināja aiziet, es biju ļoti... Vienmēr visi cilvēki nāca pie mani padomas, parunāt, un es sapratu, ka, lai labāk saprastu, labāk palīdzētu cilvēku, man nepieciešama tā psiholoģiskā izglītība, un tad es redzēju, ka man tas arī diezgan labi sanāk. Tas tā, var teikt, ka tas ir mans sirds lieta. Protams, tas man iedeva ļoti, ļoti daudz saprašanas par sevi, par savam reakcijām, par savam apzināšanām, kāpēc esmu tāds, kā es esmu. Un, protams, ka daļa kā darba psihologa, tas ir tā personīga terapija, personīga sevis apzināšanas. Un es nedomāju, ka ar psiholoģu palīdzību iespējams atrisināt visu, bet ir iespējams vienkārši dzīvot ar to un pielāgot sev tā, kaut kā pilnvērtīgai un laimīgai dzīvei. Man tā novirze ļoti interesanta. Pirms es saku strādāt, es par to neesmu dzirdējusi. Tad 20. Gadā, kad sākas Covid, es atgāju no iepriekšējā darba. Un es zināju Rīga prien vadītāju Pēteri. Un tad vēršos pie viņa, vai viņam nepieciešams darbinieks. Un es atradu Rīga Brain, kas strādā ar dinamisku neirofeedbacku, kas ir tehniska metode, kas palīdz smadzenēm attīstīties. Un priekš mani tas bija kaut kāds jauns atklājums. Un no savas personīgas pieredzes sapratu, jo es aizgāju darbā ar iepriekšējā darbā ar izdegšanu, ar depresiju, un es sapratu, ka tie seansiņi palīdzēja arī man. Man tika būt stabilākai, apzinātākai, un tad īstenībā pēc visu tā, kas notiek man pēc tām, es sapratu, ka tas man būtiski izglāba no kaut kādiem dziļumiem. Nu, tāds dziļumiem, tas, kad sākas karš, kad principā pēc viena mēneša, pēc tā, kad sākas karš, man vīrs aizgāja no vēža, un tas viss bija tas diezgan dramatiskais stāsts, un sapratu, ka visa mana personīga pieredze, man psihologu darbs, man iepriekšējā darbs medicīna, man tas dinamiskais neirofeedbacks, ko es izmantoju jau vairākus gadus pirms tam, tad man palīdzēja vienkārši tāds efektīvi tikt tam galā un neiekrist sēras uz sēru dziļas, ko es jau novēroju vairākiem varbūt klientiem un citiem cilvēkiem, kas saskāras tādā situācijā. Tas bija ārkārtīgi sapīgi. Sapīgi tas, ka tu mēģini noturēt savu mīļo cilvēku rokas, un tā kā burtiski dzīve mēģina noturēt, bet vienkārši viņa tā kā smiltis aiziet savu rokam. Un tas bija tāds ļoti, man liekas, ka traģiskākais piedzīvums mana dzīve, bet tagad jau vairāk nekā gadu pēc tā, praktiski kā divi gadi jau,
es sapratu, ka ir lietas ir kaut kādas sapīgākas, tas ir pārdzīvot to savu mīļo cilvēku, pārdzīvot tas, kas savas varbūt sapņi par savu nākotnē dzīvi, un tad dzīvot ar tam atmiņam, mēģināt dzīvot laimīgi. Sajūta, ka tu brauc mašīnu, kas lido pret sienu, un tu pilnībā bremze nestrādā, un tu nevari sturēt ne pa labi, ne pa kreizi, tu esi tāds kā lēna kaut kāda brauciena, un tu saproti, ka tu brauc tajā sienā iekšā, bet tu nevari neko apstāties. Un tā kā, ziniet, ka slow motion filma, ka tu brauc, saproti, ka tu kadreiz tā sienā iebrauks, bet tu nevari neko izdarīt. Vienkārši vienīgais, kas varētu būt, tu vari izmantot savas zināšanas, atbalstu no cilvēkiem, kas tev apkārt. Un jācer uz... Pat nav jācer uz labāk, vienkārši jāpaļāvis uz draugiem, uz apkārtiem, uz tas, kas notiek. Laimīga kārtēs paspēja pateikt visu un ņemot vērā visu to apstākļus, kam jau virs aizgāja, ka visu tas nevarētu būt labāks iznākums nekā bija. Viņš aizgāja, turēja viņu vienu roku un viņa meita turēja otru roku un viņš zināja, ka viņš ir mīlēts. Mēs visu esam izrunājuši un varbūt tas ir daļa no tā, kas man palīdzēja dzīvot tālāk. Es atceros pēdējās minūtes, tas bija Strādiņu slimnīca un es tikai ka jūtu, ka man bija jābrauc un es atnācu, viņš smaidīja, viņš priecājas par to, ka es esmu blakus un brīnumaina kārta, viņa meita, kas strādāja tajā paša slimnīca. Arī atnāca, jo viņa kolēģi viņa piezvanīja, ka viņš iet projām. Un viņš teica, ka viņš ir laimīgs, ka mēs esam abi esam blakus, ka viņš mūs mīl. Un, protams, novērot tas, kas tam mīļam cilvēkam dzīve vienkārši beidzas. Un tu redzi, ka viņam grūti elpot, grūti runāt. Tas ir tāds brīdis laikam, ka es nekad neizmirsīšu. Latvijā es dzīvoju no 14. Gada, es pārvācos vīra dēļ, bet godīgi sakot, ka es iemācījos valodu, man ir draugi, man ir darbs, es arī apstiprināju savu izglītību, tomēr sirdi man dziļi, ir tīpaši pēc kara sākuma, bet arī pirms kara sākuma man bija sajūta, ka tomēr es gribu atgriezties Ukrainā vai kaut kāda cita. Iespējams, kāda cita valsti, bet ja es vairāk Ukraina, jo Latvijā, diemžēl, līdz šim brīdim arī tagad es nejūtu, ka mājas. Es domāju, ja man teiktu pat kaut 15 gadu atpakaļ, ka esmu 23. Gada, es būšu Latvijā, mana dzimtene būs karš, man vīrs būs aizgājis no vēža un esmu pilnīgi sveša valsti, bez radiniekiem. Es tam nekad neticētu, ka man tad dzīve pagrozīsies, ka tāda man dzīve novādīs. Jā, man ir plāni atgriezties Ukraina. Man ir plāni sapnis. Protams, atvest to sistēmu, ar kuru šobrīd strādāju, dinamiskais neirofeedback, atvest uz Ukrainu, jo Ukrainā šobrīd tikai vienīga sistēma. Kīva un īstenā viņa nav tik plaši izmantota, līdz ar to šobrīd es meklēju kāds, kas atbalstīs šo projektu, jo manuprāt tas ļoti labi palīdz cilvēku mentālajai veselībai mājas un protams, ka man ieguvums tas ir dzīve Ukraina, jo tomēr cik reizes neesmu atgriezusies Ukraina un toreiz, kad vēl lidojumi bija iespējami pirmā reize, pirmā elpa iziet no lidmašīnas ir salda man, ir patiešām salda. Tad, kad es redzēju, ka man bija grūti, man apkārt atradās daudz cilvēku, kas spēja atbalstīt, palīdzēt. Un es tiešām jūtos gandarīti, kad es palīdzu citiem cilvēkiem. Un es noteikti gribu palīdzēt Ukraiņu, būvēt nākotnē, jo es... Man gribas, tas ir mana dzimtene, man gribas redzēt, ka cilvēki, kam ir labas kaut kāds mentāls stāvoklis. Jā, es uzskatu sev
par laimīgu cilvēku, bet kuram ir kaut kādas lietas, kas risinātas savā dzīvē, bet es zinu noteikti, cik daudz man ir iespējas, cik daudz, cik esmu stiprs cilvēks un cik īstenībā apkārt atbalstoši cilvēki. Jo jebkura situācija, kara laika zaudējumiem, jebkuras kaut kādas slimības ir, tu varētu būt stiprs, bet ja tev apkārt nav tā kā atbalsta tikla, tas ir padara krietni smagāk un man liekas, ka ļoti, ļoti svarīgi, ka tev ir cilvēki, kas palīdz, jo, teiksim, tad, kad man virs saslimā, es griežu organizācijai dzīvības koks, kas atbalsta onkoloģiskus pacientus un viņu tuviniekus, kur pašlaik es arī esmu mentors, tad palīdzu citiem cilvēkiem un man liekas, ka tas iedeva man tad ļoti, ļoti lielu atbalstu.